Latvijas šlāgeraptuves ūdeņos ir iepildējis nevis vienkārši kuģis, bet tvaikonis. Manuprāt, ir ļoti liela uzdrīkstēšanās, varbūt pat arī pārgalvība nosaukt grupu vārdā Titāniks. Jā, bet kā es jau vienmēr saku, grupa Titāniks, tas ir tāds mīlestības kuģis, kas ir noslīcis, kā saka, fanu sirdīs. Kas Titānika notika, to, protams, mēs visi ar skumjām, protams, zinām. Es ceru, ka grupa tas pats nenotiks. Un es domāju, ka nē, ka jau grupa jau, var teikt, gandrīz 10 gadus ir. Un pa tiem Latvijas ūdeņiem, kā saka, šitā tepa vilniešiem tā augstāk, tā zemāk, tā kā pelt. Un es domāju, redzēt jau viņa paliek nevis mazāk, bet arvien plašāk un lielāka, kā var redzēt. Ja? Tā kā es domāju, nu, viņa jau noslīgus, bet es kā teicu, cilvēku sirdīs. Sākumā, cik es atceros, manuprāt, jūs vairāk pievērsāties grupu Titāniks tā kā deju mūzikai un bijāt divi iesākumā, ja es nekļūdos kaut kā. Nu, tas pats sākums bija. Nu, te jaunas sejas, varbūt tad iepazīsimies, jo, teiksim, Mareks, ja, un Pelša kungs, teiksim, tā, tas jau tā kā šlāgera aptaujā šat tad ir pavīdējis. Un tā var teikt, ka tu, kad ir brīvdiena, tad tu viesojies pie Titānika. Varbūt iepazīsimies. Jā, nu, protams, te sēž Andis, vai ne? Nu, mēs ar viņu jau kolēģi esam ilgi. Es domāju, dažādos pasākumos Latvijā, viņš arī man tur ir kaut kur blakām redzams. Un tas ir... Un... Eriks. Viņš parasti grib pats kaut ko par sevi arī pateikt, vai ne? Un, nu, tā kā, jā, īstenībā, nu, arī nekur jau arī tā popmūzika un deju mūzika nav pazudis arī, tas, protams, viss ir, jā, bet, nu, tā kā es domāju, šlāger mūzika arī ļoti attīstās Latvijā, un kāpēc gan arī nē, un nu, arī tā man ir to sirdī. Viena lieta ir izdzirdēt dziesmu šlāgeri rādio, bet otra lieta, ja cilvēkiem tiek piedāvāts variants un tā iespēja uzstāties televīzijā, kādu jūs redzat atšķirības ar to, ka jūsu dziesmu skan Latvijas radio 2 un kad jūs tiekat rādīt Latvijas televīzijā. Šlāgeraptuve. Nu, es domāju, vienkārši varbūt tad arī viens ir dzirdēt par radio, kā saka, jā, nu, tur ir vienkārši cilvēks varbūt veido citu priekšstatu, jā, viņš vizuāli kaut ko iedomājas, vai ne? Tā kā viņš, teiksim, varbūt grib to redzēt mākslinieku. Bet, nu, tad arī televīzijā visu varēs redzēt, nu, kādu mēs, nu, tiešām dzīvē, tad, nu, arī esam. Ko jums nozīmē, teiksim, piedalīties Latvijas šlāgeraptuvē? Tātad, nu, lai jūs popularizētu savu dziesmu, savu grupu, un kādu jūs redzat, nu, perspektīvu, savu attīstību, tieši caur Latvijas šlāgeraptuvē? Nu, protams, tas ir viss skatītāji un cilvēku rokās, kas balso par jūsu dziesmu, vai tā aiziet sirdī vai garā. Nu, es arī par to domāju, kā tu saki, kad es domāju, lai jau arī tiešām skatītāji vērtē, vai ne, un... Lai viņi vērtē un skatās, kā viņi tas viss patīk, vai ne? Kā saka mūsu gara darbi. Tagad par to jauno dziesmu. Kas tā komponējis, kā tas viss notika? Jā, nu šī ir tīra mana dziesma, kā saka, es esmu Sandis Kilaps, grupas Titāniks līderis. Un šitā vispār ir mana pirmā dziesma, ko es, nu, savā dzīvē sakomponēju, laikam kādos 17 pat vai gados, jā. Nu, pirmā melodija, jā. Teiks gan tas nebija pirmais, bet melodija tā bija pirmā un vienkārši tagad viņa tādā jaunā dvesmā, kā saka, ir izlaista arī ar Marika palīdzību, ja ne? Kā saka, Marks ir aranžētais šeit manai dziesmai. Un es domāju, jau arī pa Latvijas radio 2 ir veiksmīgi skanējusi un bijusi kā viena no pieprasītākajām 10 Latvijā dziesmām. Tā kā, nu, tad nu redzēs, kā veiksies mums šeit. Pārstāvis pateikšu, ka diemžēl jābēdina tādā veidā, ka šādā sastāvā diez vai uz skatuvēm Latvijā redzēsiet grupu Titāniks, jo šis ir tāds Latvijas šlāgeraptaujas projekts, kas ir, kur mēs esam tā savākušies kopā visi un kopējiem spēkiem arī to dziesmu esam radījuši. Tā kā Sandis vairāk vai mazāk ar citiem māksliniekiem ikdienā brauk apkārt, jo es, piemēram, pārstāvu grupu brīvdienu ikdienā un man diez vai sanāks laikbraukāt to Titāniku kopā un uzstāties. Ka cilvēki jūs tieši šādā sastāvā, jo bieži vien ir sanāk uzaicina muziķis, iespēlē, ja, un ka jāsāk spēlēt dzīvajā, tad tas atķer galvu un saka, ārprāts televīzijā, viss bija tik skaisti šlāgeri aptaujā, atbrauc tev un nevar nospēlēt. Nē, un es domāju, ka tā nebūs, ka viss būs tiešām okei. Okay. Dziesmas nosaukums? Ir dzīves ērkšķi. Thank you.
saukumu slāpes, nav kam savas bēdas teikt, nav pie kā man aiziet, viss priekš manis ir jau slēgts, loks uz laimi aizvērts, nav kam savas sāpes teikt, nav pie kā man aiziet, viss priekš manis ir jau slēgts, loks uz laimi aizvērts, dzīves sekšķi atsākie, laika pūlaji cietie, dzeļu un smieš man dvēselē, kur lai sāpes rendē, visur tieku Titāniks un peldiet kopā ar mums Latvijas šlāgera aptaujā.